Savvaļas bites Latvijā pēta pēdējos 6 gadus un ir gūti secinājumi par faktoriem, kas ietekmē bišu populācijas izmaiņas dabā. Pazudīs bites, pazudīs arī cilvēki un klimata apstākļi, lauksainiecība intensīvā. Tās lietas tiešām ietekmē šīs bites drastiskāk, jo neviens viņas nespēja tādā veidā atjaunot, kā mēs to spējam ar medus bitēm, ar tām, kas ir stropos. Pilnīgi tiek izmainīti biotopi, ja, tiek izmainītas dzīvotnes, un nu, līdz ar to ir sugas, ja, kuras tādos apstākļos nespēja dzīvot, bet ir sugas, kuras tādos apstākļos spēja izdzīvot. Visapdraudētākās ir tās savvaļas bišu sugas, kas pārtiek tikai no viena veida nektāriem, nevis tos dažādo. Šīs te pārmaiņas izraisa barības augu pazušanu. Viņa dzīves vietās šīm bitēm nav alternatīva iespēja iegūt barību no kādiem citiem ziediem. Zemnieku saimā gan norāda, ka pesticīdu lietošana lauksaimniecībā tiek izmantota maz un kontrolēti. Uzsākoties jaunai lauksaimniecības politikai, arī redzam, ka tei pusē no visas āramzemes Latvijā tiek lietotas precīzās jeb gudrās mēslošanas un smizināšanas metodas, kur visas lauku robežas un davas tiek kontrolētas ar GPS palīdzību. Meža bites dzīvo galvenokārt lielu koku vai augstu celmu dziļās ieplakās. Meža strādes laikā šīs vietas tiek iznīcinātas. Saimes tautsaimniecības agrārās vides un reģionālās politikas komisijas apakškomisijā šobrīd sākušās diskusijas ar nozares pārstāvjiem, lai meklētu risinājumus, kā meža strādes apjomus samazināt. Bet šiem abiem piedāvājumiem ir ļoti spēcīgi ekonomiski ietekmes, protams, un līdz ar to tā diskusija ir ļoti smaga. Diskusijas tikai sākušās un turpināsies parlamentā. Tikmēr zinātnieki lēš, ka pat 76% no cilvēku uzturam paredzētās pārtikas ražošanas ir atkarīgs no bitēm un to spējas aputeksnēt augus. Ilze Daukanta Stērģe, Igors Šolts, Zemgales reģionālā televīzija.